Kā mēs YouTube kontus, uz ko mēs esam parakstījušies, kopējam Google Readerā. Es vienkārši atveru iekšā, kopēju adresu linku, iekšā, ieliekam iekšā, ejam nākamo, ejam skatāmies nākamo. Mums te ir nākamais. Es ir tikai kādu stundu sēžu. Redziet, te nav, mēs viņu anulējam. Ejam nākamo. Nikolai Starikovs. Skatāmies. Silku. Un te viss krievu lodā izrādās. Un tādā stilā to var izdarīt. Un es jau varu teikt, būs jau diezgan, jo... Jo man vienkārši vajag visu, vienkārši lai visu pārvaldītu labāk un lai redzētu. Man vajag labāk redzēt, jo šeit... YouTube, ko piedāvā, viņi kaut ko ģenerē, kaut ko rāda, un īsti nesaprast, ko tu redzi, vispār, ko tu esi redzējis, ko tu skaties otru reizi, nesaprast, kāpēc tu esi redzējis. Man vienkārši, kā ir iespējams, ka redzēt, bet, te viss dublējas un tamlīdzīgi. Es vispār, man nepatīk, cik triviāli, ierobežot YouTube rādu, bet, lai kaut ko plašāk dabūtu, vajag pacensties, īstenībā, mums tik vienkārši nav. Es jau būšu, ka man ir kaut kādu, te nezinu, YouTube 200 vai citu konti, es būšu viss jau sakopējis. Man palikuši tikai krīviski uzvāri tikai. Bet pašās beigās. Bet man ir ļoti daudz saiti, kurus nevar iekupēt. Kuru Google Reader vienkārši ignorē. Man bija kaut kādas mazas... varbūt tās mazas meitenes ļoti smuk spēlē. Viņi visi ir kaut kādās, varbūt vecums tur ir. Bet viens tad ir, tas varbūt viņas tur kaut kādu vecumu ir bieži. Bet ir viena arī krīva veči kaut kāda, arī vārds uzvārds, numurs, arī neikopējās, negrib nekādīgi kopēt. Un viņiem vienkārši ir krīvisks vārds šitiem, viņi uzstīšu krīvisku vārdu, bet viņiem ir, piemēram, tas ir links, jā, ir normāls latīnisks, jā, tie cilvēki, kas uztaisīšu kontu krīviski, jā, Google Reader ikupēt nevar. Un kas otrādi, viņas, kas ir krīvis, un pēc tam pārdevējuši, tos nevar ikupēt. Tā, kā man tur būs stuļ šamp, dzerš. Es tur pušu pabeigas. Tas ir kaut kāds murkas, pēc tas man jāizdēst, viņš šo gribēja izdarīt gadu, jā? Nekādīgi nevar cetēsīties vienkārši. Nekādīgi nevar cetēsīties. Vienkārši lietas, redzi, nevar iekupēt. Kas tu viņš, kā viņš izstās? Var kaut kāds jūcīgs nosaukums tev ir. Iekupēja, arī neiekupēt. Arī krīviskais. Labi. Žēl. Juri Ivanov. Okay. Normāls. Tas būs. Ir. Galvenais, ka viņš uzrāda tajā Google Reader daudzreiz vairāk. Viņš arī vecos uzrāda tamlīdzīgi viegli pārskatīt. Ļoti viegli pārskatīt vienkārši pēc nosaukumiem. Un tas ir ļoti, Un es tagad par šodien prakstīju šitos
izrēlieši. Kā viņi tur, tā mašīna, ko invalīdi vāģi bija apstāt, bet viņiem arī tur visādas kardarbības scēnas ir. Varēs pasakot līdz ar, ja karš sāksies, vismaz varēs pastīties, kā tur viss notiekās. Ja liks video, jā, ja būs pieejams internets. Domāju, diezgan šaubot, bet, nu. Tagad es visu video es esmu salicis, te, visu video. Es vienkārši viņus te, un kuram te nav aktīvs, lejā lieku. Aktīvāks, pieņemsim, kas aktīvāks, pišķi augstāk. Šogad mazāk aktīvs zemāk. Nu, aktivitāte vienkārši. Ja ir ļoti maz aktīvs, es pašā lejā lieku. Nu, nav bijuši jaunas ziņas. Bišķi tāds aktīvāks uzliek augstāk. Un tādā ziņā, o, tā lai, nu, lai vērtāk pēc tam skatīties arī ziņas. Ja kāds aktīvāks vēl pabīja augstāk, maz aktīva nu bija lejā. Un tā es esmu parakstījies tā, te YouTube video 4. Te man ir YouTube 3, tik pa daudz. Tad ir 2 YouTube, tik pa daudz. Nu, tā ir, kad redzēt. 2. Un YouTube, tas viens var teikt, višķi vairāk. Te var teikt, es nezinu, nu, diezgan daudz. 300 te nav. Varbūt tās kādu, nu, es nezinu, pēc tam paskaitīšu.